Pirmais brauciens aizvadīts par spīti visām ķibelēm treniņos. Drusku nogulēju startu, jo blakus mašīna izkustējās, bet tad iedegās zaļais un startu paņēmu. Aizbraucu pirmajā līkumā un man liekas, ka tas arī bija tas, kas bija vajadzīgs. Pēc tam drusku piesardzīgi dažās vietās, kur nebija pārliecināts, cik ātri var braukt. Izlidoju džokerī, bet tagad jāgaida visi pārējie. Droši vien paliek tā trasa nedaudz ātrāka, bet mēs izdarījām visu, ko varam. Tā kā tā jāturpina.